augstākajā sabiedrībā. Vēl joprojām pārstāv šo komandu un arī savas komandas valsts vienību. Savu nacionālo valsts vienību pretīzāk sagūt. Un tieši tā un spēle ir sākusies. Izdodās centri iemetienu uzvarēt tieši pretinieku komandai un arī viņi var tieši organizēt pirmo uzbrukumu. Protič ar bumbu, vairāk serbu spēlētāju šajā komandā. Kā nu ne, jo arī galvenais treneris ir serbs. Un arī pirmais noteikuma pārkāpums ātri vien jau spēles 13. Sekundē. Pressing jau esam iesākuši savu sadarbību. Tas to perimetru labi piesnesekmīgs. Bet Antonietis neprasīs. Pretinieki jau ātrajā uzbrukumā. Bremers jau nonācis otrā galā, izpildi tālmetienu. Tas ir neprecīzs. Bremers savu laiku 4 sezonas aizvadījis NBA un tieši tur arī iekaroja. Kļuva pazīstams ar snaiperu reputāciju, bija labs tālmetējs, bet pēc tam jau atgriezies Eiropā un jau vairākus gadus spēlē Eiropas laukumos. Pēdējās divas sezonas no gala laukuma. Galīnijas Miličs atkal lielisks piespēle Kavaļausu. Labi spēle arī, labi pick-and-roll sadarbība ar Kavaļausu, kārā Bērziņam. Atkal labi saspēlējuši akrobāti. Vēlreiz rezultāts starpības samazina līdz minimumā, bet atkal pie brīvu pustālā metiena izdodās. Un arī tagad viņš ir nekļūdīgs. Tikš ir neapturams spēles sākumā un Kavaļausu brīvu punktā. Spēja izlīdzināt ar rezultātu ātri laukumā. Komandas sadarbība Janičēnu, kam pūstālais metiens, tas ir precīzi 14-11. Sāk spēlēt viens pret vienu Pauničam, jāmēģina cits risinājums, tagad jau tās pats. Sūmsis ir ļoti labi, bet spēle aizsardzībā ir tas. Skertis Miličs noteikti būtu centies atrast spraugu Janičēnu, kam tikmēr brīvs pūstālais metiens. Atkal esam vadībā, 17-16, jāspēlē Valteram. Brīvs pūstālais metiens, 16. Tur pirmār balsīt vēstiņu! Ramūns Būtauts ar viltīgu skatienu vispirms novērtē kursu. Spēlētājs pretinieku treneris laidīs laukumā un tikai tā dod metienu. Un pretiniekiem nevajadzētu it kā kritizēt viņa aizsardzību centās. To ir izdevies pietuvoties līdz 2 punktu deficītam pretiniekam. Tagad arī Bērziņš mēģina pret Mīlēķi izspēlē bumbārā. Un tagad nesaprotās divi spēlētāji savā starpā. Piespēle pakausī, kas aizved pie ātrā uzbrukuma Vepu. Un precīzi ir Mīlēķis. Vēl 8 sekundes palikušas uzbrukumā. Šoreiz gan brīvā stājumīgi Ģērķis uz 3 punktu metienu līniju. Ģērķis ir atzīts snaipers. Pauničs izpild 3 punktu metienu. No šajiem jau redzams, ka bumbu grozā nekritīs, bet Simjonovs uzvar cīņu zem groza. Un Pauničs šajā groza apakšā paliek Keins ar kā. Mirklis saņēma savu pirmo piezīmi. Tagad Bremers vēlreiz agresīvs caurgājums un kārtjo reizi ar noteikumu pārkāpumu. Redzēt vēlreiz atkārtojumā, nu neveiksmīgi epizodi, neviens spēlētājs šeit nevar vainot. Vienkārši Bremers aizķērās, Kavaļausis Jahovičs trešais numurs. Bremers viens pret viens palicis pret Jahovičs. Neviens no spēlētājiem iniciatīvu neuzņemās pēdējās 5 sekundes Janičēnoks. Viņam šī te mainīšanās grūtā situācijā, bet Janičēnoks beigās ļoti veiksmīgi nospēlēja viens pret viens. Izmantoja Semjons Antonovs, izspēlē ārā. Bremers mēģina spēlēt grotinieku nometnē, arī Panda ir labāk garstāvoklī, protams. Izdevās arī pārtvert bumbu, tomēr jāturpina strādāt aizsardzībā. Vēl viens caurgājiens seko atspēlē ārā un Semjons Antonovs no ļoti pietiecīgas pozīcijas.